Labdien! Labdien! Pagaidīsim, kamēr kāds mums varbūt sāks skatīties. Tad sāksim runāt. Šodien mums tāda jautra it kā tēma par Ziemassvētkiem, par dāvanām, par bērniem. Un, ko mēs īstenībā gribētu aicināt, varbūt sākt ar netik jautru to ievadu. Jā. Pateikt to, ka mums ir īstenībā ļoti jāskatās līdz, ko mēs saviem bērniem dodam. Un ko mēs viņiem dodam no bērnības, ja? Jo mēs praksē, ja, kā nutriciologi arī darbojoties, mēs redzam, cik daudz ir slimu bērnu, cik daudz ir bērniņu jau ar daudzām dažādām veselības problēmām, un ka bērniem krīt ārā zobi, viņiem ir diabēts, viņiem ir dažādas tur veselības problēmas, alerģijas milzīgi daudz, Un Ziemassvētki man šķiet un jaunais, kad ir tas laiks, kad mēs labu ir kā gribot, jā, ar visādām končām, visādiem saldumiem un ķīmiskiem mandarīniem, mēs to bērnu nobeidzam, kā saka, līdz galam. Jā, paliekam bez zobiem visam. Tātad, ja viņam jau, teiksim, ir bijušas problēmas, būtībā mēs tam bērnam vēl tā kā ar savām rokām, pa savu naudu mēs viņam uzdāvinam. Un sadāvinam visu kaut ko, kas viņam absolūti nav organismam vajadzīgs, kas ir viņa minde. Jā, un šodien mēs tāda tēma mums ir, ka mēs gribam vienkārši paskatīties un piedāvāt no nutricioloģijas viedokļā veselīgas alternatīvas, ko mēs varētu dāvināt saviem bērniem, ko viņi varētu uztvert tik tiešām arī ar prieku, jo viņas ir arī garšīgas, viņas nav tikai... teiksim, veselīgas tās dāvanas, kuras viņš pēc tam tur muks no jūsu gabalu, jā. Bet skaistas, veselīgas un arī garšīgas, un mēs arī pastāstīsim tieši, kāpēc to vai varētu dāvināt, kas tur ir tāds vērtīgs. Un sāksim, varbūt mēs ar džumīvītu. Jā, ar džumīvītu. Es zinu to, ka mani bērni noteikti būs priecīgi par tādām pielikumiņiem pie dāvanām. Jo tāpēc, kad viņi man arī ikdienā ļoti prasa visu laiku, viņi priecājās par to. Bet kas tad ir džumīvits? Džumīvits ir kā multivitamīni, jā, un minerāli, kas bērņiem īstenībā patiesībā ir ļoti, ļoti nepieciešams arī ikdienas procesā. Tas nav tikai kaut kad ik pa laikam iedot šos vitamīniņu, bet principā bērņiem tas ir katru dienu nepieciešams. Un kas tad te ir sastāvā? Te ir sastāvā gan A, E, C vitamīns, selēns, kas īstenībā mums ir ļoti, ļoti nepieciešams tieši šajā patiesībā ziemas periodā. Ja? Mums selēns tiešām ir nepieciešams un D vitamīns. Visi jau zina, ka papildus dot, tad šajos džumīšos, mēs viņus pēc džumīšiem saucam, jā? Končiņas. Končiņas, jo viņi tiešām ir garšīgi kā končiņas, un bērniņi arī labprāt tēļ D vitamīns, ir B grupa tieši konkrēti B4, B5, B6, B9, B12. Un patiesībā šo vitamīnu kopsalikumu liecina par to, ka tas ir bērnam stabilai nervu sistēmai. Jā, jo kāpēc arī jādod šie džumī vitamīniņi? Tāpēc, kad jā, ir bērns nervos nespēja koncentrēties, imunitātes pastiprināšanai. Jā, tas visam tam ir arī džumī vitamīniņi. Un ļoti, ļoti tāda svarīga sastāvdaļa ir jods, kas ir šajos džumīšos. Jods ir ļoti labs endokrīnai sistēmai. Un bērniņiem, pusaudžiem, tas ir akūti svarīgi tīpaši pusaudžiem, bet bērniņiem arī attīstības procesā tieši endokrīnai sistēmai jods ir svarīgs. Un brīnišķīgi ir tas, ka tieši šie džumī vitamīni ir ar Cordix tehnoloģiju, kas ir Norvēģijā veikta un izpētīta šī tehnoloģija. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka šis produkts ļoti, ļoti labi asimilējas bērna organismā. Ja? Kad faktiski to, ko jūs lietosiet un to, kas sastāvā šeit arī ir, tikpat labi, tas bērniem organismā arī uzsūksies. Tas ir vēl svarīgāk, vai ne? Jā. Es zinu, ka šis produkts ir bijis tāda. Šobrīd kaut kāds konkurss startautisks, un šie vitamīni inovāciju balvā ir dabūjuši godā gotu vietu, kā viens no inovatīvākajiem bērnu produktiem.
Jā, tieši dēļ tās biopiemības un dēļ tā kopsalikuma, faktiski, kas tur arī bērnu jā, ir. Jā, tur nav arī cukurs, tur nav nekādas tur tādas kaitīgas vielas, kas ir citos arī vitamīnos, lai viņus tā kā padarītu bērniem garšīgus. Mums atkal nākās pievienot viņam cukuru, ja? Tur tas viss nav. Un īstenībā viņas ir tādas tā kā želē konfektītes, viņas tādas tā kā želē veida tādā končiņā un tur ir drīzāk būs jāskatās, teiksim, lai tas bērns jums daudz nestēdās, kaut gan nekas nenotiks. Es zinu, ka mana mazmeita Flora, viņa tur vienreiz bija pusīti vesela apēdus un kasiņai nenotika. Kasiņai nenotika, tas ir droši, jā, jo dabiska viela viņa nāk un viņa aiziet un nekas tur nenotiek traks. Jā. Nu jā, un ja mēs viņus, teiksim, arī šos produktus uztveram un bērnam, teiksim, sākam dot kā končiņas, un viņam arī viņas arī garšo, ja, tad jums ir, jūs aizstājat, teiksim, gan vitamīnu došanas procesu, gan arī končiņu došanas procesu ar šo te vienu veselīgo rituālu, ka jūs vienkārši viņam dodat vērtīgas vielas, kas būs, teiksim, viņam augšanas procesā ļoti vajadzīgas un tur nebūs cukura. Un ir tīpaši ar daudz fiziskās slodzes, skriešanas un vispārējais, tad patiesībā, jā, džumīšiem tad vajadzētu būt pat ikdienas tādā procesiņā. Jā. Ļoti labs laiks, lai sāktu jaunas tradīcijas, vai ne? Vai ne, savā ģimenē. Jā. Nu, lūk, par nākošais produkts, ko es ieteiktu no savas prakses, ko mēs varētu arī dāvināt bērniem un pusaudžiem, jā, tas ir lecitins. Varbūt jūs pa lecitīnu esat dzirdējuši daudz, ka viņš it kā ir vajadzīgs, bet prieš kam viņš ir vispār vajadzīgs un kādēļ bērnam viņu vajadzētu sākt mācīt ēst, ja? Jo arī šo te lecitīnu arī ēd bērni labprātīgi, ja viņus laicīgi iemāca. Ja? Viņu vienkārši viņš viņu pārkož, izsūc iekšā to iekšiņu un to pašu čauliņu viņš var izšļaut ārā, bet viņam viņu arī ļoti labi... Teiksim, var viņu lietot kā končiņu, ja? Ja viņš iemācās dzert. Protams, viss no bērna atkarīgs un no jūsu radošuma, bet nu, arī īstenībā bērni ļoti labprāt viņu ēd. Kas tad ir lecitīns? Ja? Tā ir īstenībā nervu sistēma. Viss tas, kas bērnam īstenībā ir mums 1000 kilometru garas nervu šķiedras un viņas 66% sastāv no lecitīna. Tas ir viss augšanas procesā, ir ļoti, ļoti nepieciešams, lai būtu šī te stabilā nervu sistēma, jā. Lai būtu šie te stabilie nervu šonu mielīna apvalki, kas viņam nodrošinās gan uzmanību, gan koncentrēšanās spējas, gan arī nomierinās, teiksim, tādus pāruzbudinātus bērnus, jā. Un ar dažādiem UDHD sindromiem un ar dažādām trauksmēm, jā, var palīdzēt cīnīties, jo tā ir tiešā veidā nervu šonu varība. Tad vēl lecitīns ir ļoti svarīgs imunšuma barošanai, ja, jo viņš stimulē gan makrofāgu, gan limfocītu aktivitāti, viņš tā kā palīdz, ja, teiksim, darboties arī imunitātei. Tad trešā lieta būtībā šūna, lai vispār dalītos, lai bērns augtu un lai attīstītos, ja, pusaudzis, vajadzīgi ir šūnu apvalki. Un principā, nu, teiksim, visu šūnu apvalki, viņi sastāv no fosfolipīdiem, ja, kas ir lecitīns. Līdz ar to, tātad mēs nodrošinam kvalitatīvu šūnu augšanu, šūnu dalīšanos, ja. Ceturtkārt, viss, kas saistās, teiksim, ar aknu darbību, ar tauku šķelšanu, īpaši, ja bērnam ir liela slodze vai liekais svars, ja, tātad vajadzīga šī te enerģija. Jā, ja jūs dosiet bērnam lecitīnu daudz, tad viņš arī negribēs jums ēst saldumus, jo viņam būs šī tad, nu, teiksim, dabiskais enerģijas avots, un viņš ir ļoti, ļoti lielisks būtībā kā ikdienas, teiksim, smart food uztura piedeva, ja viņam var vienkārši pa divām kapsulām divas reizes absolūti un pilnīgi droši lietot. Ceturtais ir piektais. Jau piektajā funkcija, ko lecitīns veic, tā ir reproduktīvā sistēma. Tad, kad bērns aug,
viņam šie te visi fosfolipīdi ir vajadzīgi, lai viņam formētos reproduktīvie visi gan orgāni, gan pati sistēma, ja, lai puiši izaugtu puišiem, meitenes pa meitenītēm, lai viņām viss notiktu dzīvē labi, lai viņi varētu būt pilnvērtīgi tur vecāki un izaugt lieli. Tas viņš ir ļoti svarīgs arī, teiksim, gan jaundzimušu attīstībai, gan jebkura bērna attīstībai. Tās ir, protams, arī laba, nu, teiksim, arī locītam, Ja, teiksim, tāds šķidruma sastāvdēļ lecitīns ir un aknu darbība, un viņš izved arī toksīnus, īpaši, ja tiek dzertas kaut kādas zāles vai kaut kas, kopumā uzlabo atmiņu. Un, man liekas, piedalās visu sistēmu uzturēšanā un attīstībā bez šīm te fosfolipīdēm, bez šīm te labajām taukskādēm būtībā nav iespējama ne laba atmiņa bērnam, ne koncentrēšanās spējas, ne neironi, jo tas, ko viņam mēs tagad iedosim bērnībā, ar to viņam būs visu mūžu arī jādzīvo, jā, kā saka, tas formēsies tagad, tieši tagad, jā. Nu, lūk, tā. Es citu, arī ādai labs. Jā, ādai, jā, kad ir sausās ādas ļoti bieži, bet es... Par lecitīnu pētīju ļoti tādu pētījumu skatījos, kur arī bija divas grupas salikti bērni, kas pie intensīvām slodzēm daudz mācoties deva ļoti daudz lecitīnu un grupai, kam nedeva, tad kam deva tiešām tās sekmes uzgāja ļoti, ļoti augstāk un arī nostabilizējās ļoti izteikti šī nervu sistēma, ja? Tad viņam tā... Kā saka, galva palika ietilpīgāka, kad viņš varēja tas bērns tā kā uzņemt vairāk, pārstrādāt smadzenes informāciju. Un tāpēc, kad ir stabili šie impulsu pārvades, jā, tad tā informācija smuka pārstrādājās, noliekās, nav tas haos. Nav galvā haos, jā, jo lecitīns, tas ir, viņš veido mielīna apvalkus, un mielīna apvalki tas ir tas, kādā veidā notiek atmiņas vispār formēšanās, ja? Ja nav lecitīna, mēs nespējam vispār neko atcerēties, bērns ir vienkārši, viņš it kā gribētu mācīties, bet viņš nevar, viņam nav šīs vielas un viņam ir ļoti grūti skolā, ja? Un arī bērnu dārzā kaut ko vispār atcerēties, iemācīties jaunu, tā kā barosim bērnu. Nu, pat obligāti, īstenībā, tiešām iemācās ēst to lecitīnu, viņi ir laimīgi. Nu, viņi tiešām tie bērni laimīgi, viņi arī prasa un grabinās pa tām buņģām. Tieši tā. Jo bērni jau jūt, patiesībā, ko viņiem vajag ļoti, ļoti. Jā. Nu ko? Tālāk? Jā, nu, nākamais variants. Nākamais variants bērniņiem arī ļoti labā un skaistā formātā, ko varam pielikt klāt arī Ziemassvētku un jauno gadu dāvaniņai. Ir tieši omega kits. Patiesībā, nu kāpēc tad jālieto omega, tas ir ļoti līdzīgi arī kā lecitīns, jā, kā fosfolipīdi. Tieši sirds asinsvadiem, jā, ja bērniņš sāk augt, strauji augi, jā, tas mums ir ļoti, ļoti nepieciešams, jo tāpēc, ka tā omega ir tas, ko mums organismus pats tā kā neražo, tāpēc mums arī vajag, tas pat būtu obligāti bērniem dot visu laiku klāt, jā, motorikai, mazai motorikai, jā, visiem pirkstiņiem un arī tieši atstiņas motorikai, kas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, ko dara arī omega. Jā, tad ir bērna intelektam, atmiņai, jā, tā kā, un principā arī uzvedībai, jā, ja ir uzvedības traucējumi, tad īstenībā arī ir pētījums, es arī šo pētījumu skatījos, ka faktiski tad arī ir omegas trūkums ļoti bieži, kad ir, kad bērns tur saka, tur nemāk uzvesties, nevarī nosēdēt. Pliki nervi, ja? Nav omegas. Nav omegas, ir pliki nervi, tāpēc tiešām šis būtu tāds arī īstais brīdis, lai bērniņam dotu klāt omegas, ir ļoti svarīgi. Jā. Nu ko, tad vēl ko ir iedzīmējuši gan suņi, gan kaķi, mūsu visā ir jāsargā īstenībā, un arī bērni ir iedzīmējuši maziņi, ja? Tā ir spirulīna. Mums rekur ir prēmium spirulīna, kāpēc mums ir tā spirulīna? Spirulīna, kurš teiks, ne, viņu var jebkurā veikalā nopirkt, pasūt iherbā un viss, ja? Bet īstenībā spirulīna ir tāda zaļa aļģe, ļoti vērtīga.
kurai ir jābūt ekscelenti tīrai, tikai tad viņa veic kaut kādas dzirdnieciskas, nu, teiksim, darbības, jo šī aļģa, viņa ir vērtīga pati par sevi, bet viņai ir vienkārši fenomenāls spējas uzsūkt toksīnus no apkārtējās vides, kur viņa aug. Tādēļ, ja spirulīna ir augusi kaut kur ne tur, kur ir, teiksim, daudz šajā te ūdenī visādas ķīmiskas un toksiskas vielas, tad viņas noteikti būs šajā spirulīnā un viņa nebūs mums vairs liederīga. Ja? Tieši tādēļ arī kompānija mūsu ir, nu, teiksim, šobrīd izlaidusi absolūti jaunus prēmijum spirulīnu, ja, kas ir pati tīrākā, kādu mēs vien varam iedomāties, un ja viņa ir tīra, tad viņa ir vienkārši unikālas īpašības. Varbūt varētu internetā palasīt, ir tāds raksts, man smārklēpā spirulīna dabas brīnums. Īstenībā viņa ir, nu, praktiski viņu izmanto, lai dziedinātu jebkuru no kaut kādām problēmām un bērni viņu arī labprāt ēd kā končiņas, jo es zinu, ka man kādreiz es nu, staigāju ar tādu tā kā, trauciņu, un man tur bija vienā tajā nodalījumā spirulīna, un tad, kad mana mazmeita auga, es tikai skatos, trauciņš paņems, trauciņš tukšs, mute visa zaļa. Respektīvi spirulīna bija tā, ko viņa vienkārši ēda, jā. Nu, tā kā varētu teikt, ka pat vienkārši visu laiku no manas somiņas viņu zagal nēda, tātad jau bērns jau pats jūta, ka vajag. Un kas te tur ir? Viņa ir pilna ar dažādām vērtīgām lielām. Man liekas, tur ir vitamīnu pārbagātība, tur ir A, B grupa 12, tur ir E vitamīns, tur ir F vitamīns, tur ir beta karotīns, ja, kas veido mums arī, teiksim, tas ir arī antioksidants un veselīgas sejas krāsas nodrošinātājs. Spirulīnā dzels ir 5 reizes vairāk nekā dillēs. Ja? Tātad visi anēmiskie bērniņi, bālie bērniņi, kam nav, nu, kas tur ņerškājās pie tiem šķīviem, ja? Kas, kur viņam nevar iedot neko vispār normālu ēst. Ja? Ja viņš jums apēdīs dienā kādas 5 spirulīnas tabletes, jūs īstenībā jau varat būt mierīgs par viņa veselību, jo viņš jau būs saņēmis gan olbaltumvielas, jo tur ir olbaltumvielas apmēram 70%. Un ļoti viegli uzsūkties viņām ir, ja, tur ir magnīs, ja, kurš pārvēršās arī par dzelzi organismā pēc tam. Ja, tātad arī nervu sistēmas nomierināšana olbaltumvielas mums bērnam ir vienkārši visiem cilvēkiem vitāli svarīgas, jo no viņām formējās gan locītavas, gan kauli, gan mati, gan zobi, ja, novērš arī matu izkrišanu, lai, teiksim, meitenēm būtu smuki, kupli, matiņi, no arī puikām vajag matus, protams, ja. Mēs tagad arvien vairāk novērojam, ka pliporība jau iestājās jau līdz 30 gadiem, jau vīriešiem vairs nav matu, ja, jauniešiem varētu pat teikt, ja. Tad šī te spirulīna, viņa atjauno kuņģu zarnu trakta mikroflauru, ja, teiksim, lai būtu dzīvējām baktērijām šīs te ēdiens, viņas ir šķiedrvielas un tā tad anēmiju es jau teicu, kas mums tur vēl ir, tur ir organiskais jods. Ja, par jodu jau velgamīna ecik, tas ir ļoti, ļoti svarīgs, jo īstenībā joda trūkums ir jau zinātniski pierādīts, izraisa kretīnismu jau bērnu vecumā, kad bērns nespēj pilnvērtīgi būt, teiksim, viņa prāta darbība atpaliek ļoti nozīmīgi. Ja. Nu, lūk, tātad tas arī nodrošina jau bērnam pareizu vairogdziedz ar darbību, tātad arī endokrīnās sistēmas darbību un visu pārējo. Ja. Nu, lūk, tātad. Ļoti vērtīgas, zaļas, veselīgas končiņas vai kontaktītes. Protams, ja jums jau ir pusaudzis, tad viņam vienkārši jāiedod izlasīt rakstu par spirulīnu un lai dzer. Un lai dzer. Es arī zinu, ka jaunās māmiņas zīdēnīšiem saviem dod dzert ūdenīti un klāt liek spirulīnu. Brīnišķīgi rezultāti. Tātad mēs arī varētu teikt, ka spirulīna mums ir laba dāvana jaunajām māmiņām. Jā, jā, jā. Bet īstenībā es arī uz savu otru mazmeitu, kurai tagad ir 7 mēneši, izmēģināju, es pieliku spirulīnu pie ķiebju maisījumu, kā viņa ēda. Es sākumā iedevu viņai bišķi tā kā, nu, lai pagaršo, pasūkot. Viņa man gandrīz nokoda pirkstus. Kopienu viņa tā, nam, davai, dod. Tad, nu, bērns jūt, viņam patīk šī ta garša un var viņu. Var viņa dot jau pavisam jau maziem bērniņiem. Tad kas mums vēl ir? Patoniņi, ja? Jā. Smart food. Garšīgi, veselīgi.
Jā, ar dažādām ir patiesībā arī ar chlorofilu, ir arī ar to pašu spirulīnu. Un šajos, jā, ir ar riekstiem, ar dažādām ogām. Un, principā, tas ir kā gudrais ēdiens. Viss, kas ir nepieciešams organismā, parasti nav tad šokolādes vai kaut kas garšīgs, kas aiziet mums nebūtībā. Tad tieši šis smart food ļoti labi uzsūcās un iet šūnā un pabaro šūnu, kas ir pats galvenais. Jā, un tur ir cukuri, kur nav, nu, kur cukura tur nav, tur ir parasti vai no augļi kaut kādi ielikti, un, protams, kas ir pats būtiskākais, tur ir visi tie žāvētie augļi, un tur sēkliņas, un viss tas, viņš ir absolūti tīrs un drošs, jo, ja mēs, piemēram, nopērkam kaut kādu riekstu maisījumu vai žāvētu augļu maisījumu veikalā, tad mēs labi zinām, ka tur ir ar gāzi apstrādāts, ar sēnēm jā, tur vienkārši ir ļoti, ļoti bīstama tā lieta. Šeit mums jau ir, varam dot līdzi uz skolu, uz dārziņu un tāds veselīgs gardumiņš. Šī ir trīs varianti, bet mums ir ļoti daudz dažādas garšiņas, jā, tāda melenes, ķirši. Jā, ķirši un dažādas ogas. Proteīna bārs ar odiņām dažādām, jā, tā kā mums ir vēl visādi. Īstenībā es varu pateikt, ka es ļoti bieži viņus izmantoju kā arī kā pusdienas. Un patiesībā, ja bērniņiem arī ir kaut kādiem, ka jāiet uz treniņiem, viss, kad starp tām ēdienreizēm, viņš faktiski viens tā ir arī kā viena ēdienreize. Ļoti, ļoti sāpīgs un ļoti arī pietiekošs ir. Ja ir jāskan, tad vienmēr man ir, man bērni arī čipina ārā, zina, kad vienmēr somā man būs kāds no šiem, kaut kur būs. Kā tiešām tas ir arī ļoti noderīgi. Jā. Tad vēl, ko es ieteiktu, ko es arī esmu pārbaudījusi uz saviem mazbērniem, ja, kas ļoti labi garšo, tie mums ir šie te Deli Delicious kokteļi, ko var viņam arī, teiksim, dot kā tādu saldo kokteļīti dzert, ja. Viņu var gan ar pieniņiem dažādu veidu jaukt, gan arī ar... gan arī ar, es parasti ar paniņām taisu, bet lai viņš nav bies, tad es vēl sašķēju bišķi ar ūdeni, lai tāds šķidrs tas kokteilītis. Un kas mums tur ir tajā Deli Delicious, pats galvenais, ka tas ir veselīgs arī gardums, tur nav cukurs, viņš neceļ šo te glikēmisko indeksu, neizsauc šīs cukura svārstības, tur ir dabīgais tas eritritols, jā, tādā dabīgs saldinātājs, kurš mums novērsīs, teiksim, ar cukuru jau pārbagātību radītās visādas problēmas bērnam, un kas tur vēl ir, tur ir būtībā tur ir fermentēts olbaltumvielas, ja? Gan piena sūkalu, gan sojas, un viņas ir tādā kvalitātē, ka principā viņas neizraisa alerģiju, variet gan, protams, kam ir alerģija pret piena olbaltumiem pamēģināt sākumā mazlietiņu, bet principā viņas ir fermentētas, un tur ir 11 nutrienti, kas atbild par saišu, saistaudu celtniecību. Ja? Mēs zinām, ka bērniem arī mēdz būt tā, ka viņi aug, viņiem sāp kauliņi, viņiem sāp locītavas, ja? Tieši tāpēc, ka nav šīta materiāla, un tur būs gan A, gan E vitamīns, tur ir folskābi, kas arī nervu sistēmai. Jā, magnīs. Varš, selēns, magnīs, ja? C vitamīns, A vitamīns. Un, ja tātad šīs te vērtīgās olbaltumvielas un peptīdu kolagēns, tātad varat viņiem, man ir, teiksim, mammas priecīgas parasti stāsta, kad ļoti labs veids, kā aizstāt brokastis, ir sevišķi, ja no rīta bērns negrib neko tā daudz ēst, tad kokteili viņš labprāt izdzer. Līdz ar to jums nav vairs raizes, ka viņš nav paēdis, viņam ir, teiksim, veselīgs šūnu uzturstīcis, jā. Šī ir vanīgas, jā, garša, bet ir vēl šokolādes un ir vēl arī aveņu un arī mango banānu. Jā, mango ļoti garšīgi. Un arī es par tām testi, par to sportu un arī vienkārši, kad bērnam pēc sporta aktivitātēm, kad uzreiz netiek pie vakariņa galda, viņš ir ļoti izsalts, jā, viņš ir ļoti daudz ko patērējis un tas ir tas ātrākais veids, kā visu gan rendināt izsalkumu, gan arī smuku organismā salikt visu atpakaļ. Kā dabūt enerģiju. Jā, kā dabūt enerģiju, tā kā, jā. Tā kā droši.
Nu, lūk, un vēl tāds var pielikt dāviņai klāt, ja jums ir kāda dāviņa, vai arī varbūt kāds puisīts, kam, teiksim, lūpiņas parasti tiek kapūstas vējā. Mums ir šī lipterapija, nu, uz emotu auku bāzes tādas lūpu krāsiņas ar ēteriskajām eļām ļoti garšīgi smaržo, un mazas meitenes, nu, ļoti mīl tās lūpu krāsas arī smērēt, un tās lūpiņas paliek tādas skaistas, un... Arī bērnam ir tāds prieks, ka viņam ir tā sava lūpu krāsa. Īstenībā man arī patīk, ja sasprēkst lūpiņas vai kas tiešām ļoti, ļoti... Jā, tur dziedini, jā. Sevišķi arī ziemā šobrīd, es domāju, novērtēs mazās meitenītes šīs dāvanas. Nu, lūk, tā kā, lai jums pietiek prātā un saprašanas netērēt naudu nevis veselīgām lietām, bet izvēlēties tiešām varbūt kaut ko veselīgu un garšīgu saviem bērniem, tā viņus pieradinot, pabarojot, saudzējot, mīlot un gādājot par viņu veselību. Jā. Tā kā, liksim klāt dāvniņām dažādi pieredzi. Jā, vēlgai ir trīs bērni, ko tu dāvināsi? Nu, es, man jau šis visiem jau ir. Jā. Viņi vienmēr ir laimīgi par lecitīnu, džamīšiem un omegu. Tas ir viennozīmīgi vienmēr. Par to pat nav runas un, jā, un kokteļi. Tas arī īstenībā ir tas, ko bērni labprāt atbalsta un lieto un ir atzinuši par labu. Esam. Tā kā, lai jums priecīgi un veselīgi svētkiem, veselīgi bērni un vispār veselīgas jūsu ģimenes. Mēs nākošu nedēļu nāksim ēterā, mums būs stāsts par senioriem, ko dāvināt dāmām, ko dāvināt kungiem. Tātad sekojiet līdzi. Jā, uz tikšanos. Tā!